Re, viss ēters ir te! Pikšās visam jābūt pamatīgam. Ar šādu pārliecību Kārļa Ulmaņa dzimtas mājās atjaunotajā Latvijā piemiņas muzeju sāka veidot viņa brāļa dēls Gunārs Ulmanis. Viņa novēlējums testamentā bija tikai nesabojājiet horizontu, tas šeit ir galvenais. Domājot par plašajiem Zemgales līdzenumiem, kas pavers visapkārt. Un tas arī ņemts vērā, izveidojot jauno ekspozīciju, kuras vizuālā risinājuma autori ir dizaina biroja H2V radošā komanda. Ekspozīcijas stāsts ir chronoloģisks, un līdz ar to katrs apmeklētājs iet caur šo te zigzag līniju un lēnām tēmu pa tēmai atklāja šo te chronoloģisko Ulmaņa stāstu, sākot ar zemi un sētu, pētot pikšu saimniecības izcelsmi, uzvārda veidošanos, viņa dzimtu, māti, tēvu. Un pamazām pārslēdzoties uz izglītību ar studijām arī Amerikā, pamazām nonākot līdz trešai tēmai, kas ir stāsts par kļūšanu par politiķi. Vēsture nav ne balta, ne melna, tāpēc ekspozīcijas atslēgas vārds ir pretruns, un tieši ir jautājuma zīme, lai rosinātu skatītājs domāt un vērtēt. Viņš bija tas, kas dibināja demokrātisku valsti, un viņš bija tas, kas vadīja apvērsumu un šo demokrātiju sagrāva. Viņš bija tas, kas dibināja valsti, un viņš bija tas, kurš 40.39. Gadā ļāva ienākt padomu karaspēkam. Viņš daudz uzsvēra ģimenes lomu, valsts, nozīmes līmenī, bet pašam viņam ģimene nebija. Tās nemitīgas pretrunas. Mēs būtībā esam tie, kas veido šo te politiķi, mēs esam tie, kas ļauj šādiem cilvēkiem tapt, un tai pašā laikā mēs esam no viņiem atkarīgi, mēs esam bieži vien šo cilvēku rīcības sekas, un mums ir jāizvērtē, kad, kād un kādā veidā pret to izturēties. Šī ir mērta tēma, grūta tēma, tāpēc arī ekspozīcija nav plastiska, tā nav simetriska, tā ir zigzaga veidā, izmantojot kā kontrastus balto krāsu, melno krāsu, Latvijas krāsu. Ekspozīcijas autori vēlas kliedēt stereotipiskus aizspriedumus un ietekmīgā politiķa glorifikāciju. Tāpēc Kārļa Ulmaņa personība aplūkot gan no psihoterapeitas skatījuma, gan pētīt literārie teksti viņa autoritārās valdīšanas laikā. Jūs, protams, neticēsiet, ka viss viena no slaminošākajām lūgām savulaik rakstīja Vilis Lācis, kurš pēc tam teica, ka šajā valstī visi baigi cietuši un viss ir bijis ļoti slikti. Un es savā esejā par pretrunīgo dziesmu un dzeju nu, mēģināju izlaist to caur savu personisko uzskatu prizmu un sapratu pašu galveno, ka literatūras vieta valstī ir galvenais būt nepakārtotai valsts varai. Kārļa Ulmaņa piemiņas muzejā Pikšas līdz rudenim būs aplūkojama arī vecā ekspozīcija, bet jaunais skats uz vadoņa mūžu palīdzēs apjaust izšķirīgu lēmumu nozīmi katra cilvēka dzīvē. Anete Lesīte, Edgars Bita, Latvijas televīzija.